viss, kas te. Es nepārbaudīšu, paņem aizdarīt, ka izdarīs priekšādējās izdarīt. Jā. Tas parāda ko? Man liekas, mamma izdarīt. Tas parāda ko? Man liekas, es atceros. Tā arī aktīvs. Man nav atcerīts. Jo otrs cilvēks domā. Jā, protams, kad izdarīs, kad to tavā vietā. Atpusē un padomā lūdzu. Nē. Jūs ar fantaziju? Notīrīts, brīlītis, nolikas. Pirmais bērns pārģērbjās. Viņš uzdod visus, ko es viņu iedodu. Pēc tam pajautā, varbūt man jānovāk to, kas man bija pirmīt, jo to es atklāju apakšā. Kautiski? Tas bija jaunākais? Nē? Tas bija tavējies. Manējis, ok. Negaidīti. Otrs savās atvilknēs nevar atrast. Neko? Es saku, nu, bet tad tur bija tikai to zolīgi šorti. Tas nesen kārtoja tavs atvilknes. Tur viss bija smukta čupiņām salicis. Atvēja vaļā, tur vienkārši viss dēlēja vienā lielā mučkulī. Tur viena beidzas roku, otru sāks kāju. Atrast, protams, neko nevar. Pēc tam tur nebūtu gatavs ģērbties, tad saprot, tas viss ir jādod. Trešais? Es jau biju nosīdus un nogurus, kamēr viņas sapakojumā pārdomāju, bet tiešām man vajag braukt. Es domāju, es neesmu ēdus, čebāk. Līdz 3 tirgus mēs būsim pēc 25 pie tirgus. Izcītīsies? Jā, tad viss kārtībā. Paņems tur uz vietas, tur tad gatavos un mēs Jā, tāpēc arī tagad ir ielikts Kalmētas tirgus laukums. Ja tur beidzas 3. Apstīties, kas tur ir un tad tālāk staigāties.
Pirmsvars citreiz. Vakar bija 500 ārkārtdegviela. Viņi tā visu laiku spēlē jojo. Dienvidkorejā esot stock market crash. Sliktāks kā neviens 7. līdz 8. gadā. 44% pēdējo dienu laikā esot Tā viņas veids nestrādā tik Tas ir pasaka mierīgi. Viņš saprot, viņš ir domāju, ka tas tik, bet pasaka. Krāšlīgi. Kaut jau arī uzlīst klases kapī, vai ne? Nekudināts, neko pārvišķies. Viņš Kā tev bija liekas, uz kuru rāda pirksti vīrieši steigā blakus ar nekudinātiem ierakļiem? Es braucu Rīgā tramvajā. Manam vīram nekad nebija nesašūt koka krāklis vai nedod Dievs negludināts vēl. Tev liekas, uz kuru rāda ar pirksti. Tur slikti izpildījumi. Es pats vakar izgudināju, un viņš man bija ieliks maisiņā pa vidu, pa virsu biksēm mašīnā. Runējām. Izgudināts bija, bet nu, viņš bija trakāks. Viņam tāds stils, tā jābūt. Ir tāda citi Gregori, kas ir tipa zolīdī, bet viņi ir reāli samažināti, ka viņus nevar izgudināt normāli. Tas ir tāds augums. Tas man arī patīk, tas augums man patīk. Mašīnas. Es zinu, es ieraudzīju, kas tur ir klusu meditācija pie aizvērts. Jā. Two seconds later.